Valdība tuvāko nedēļu laikā sola atbildi vai un kā palīdzēs grūtībās nonākušajiem uzņēmumam Liepājas Metalurgs, kurš daļu savu problēmu noveļ uz nepamatot augsto elektrības cenu obligātās iepirkumu komponentes dēļ. Šis uzņēmums ir viens no lielākajiem Latvijā un tajā strādā vairāk nekā 2000 darbinieku. Arī viņi ir satraukti par notiekošo tādēļ šodien uz arotbiedrību sanāksmi bija aicinājuši atbildīgos ministrus. Vairāk stāsta Liena Baris Sermola. Liepājas Metalurgā ir karsti gan tiešā, gan pārnestā nozīmē augstās elektroenerģijas cenas. Nelabvēlīgā situācija tirgū kopumā un kompānijas īpašnieku savstarpējās nesaskaņas. Taču tam visam pa vidu ir darbinieki, kas šeit strādā, un viņus interesē, vai būs darbs. Diez vai gan var runāt par uzņēmuma slēgšanu, taču jau klīst runas par ražošanas jaudu samazināšanu un arī gaidītais algas pielikums darbinieku makus nav papildinājis. Un kā viņiem norādījusi vadība, iemesls kā reiz ir izdevumi par obligāto iepirkuma komponentu elektrībai, kas šogad ir 9 miljoni latu. Darbinieku pārmetumus par to izpilnījās uz Liepāju atbraukušie ministri, kuri gan teicās pie situācijas vainojama iepriekšējā valdība. Tas lēmums un tā kļūda jālabo tūlīt. Un tam cilvēkam, kurš ir dotajā brīdī pie varas, es nestādos priekšā, ja kaut kas notiks manā cehā, es rūpnīcas direktoram pateikšu, to izdarīja iepriekšējais mans darbinieks manā atvaļinājuma vai slimības laikā, man prasīs tūlīt risinājumu un nekavējoties kaut vai tajā pašā dienā. Vai tauta būs spējīga to slodzi nest vai ne ar savām vidējām algām? Esam četri mazbērni vecmāmiņi. Un es ar šausmām domāju, kas būs mans jaunākās meitas, kā viņi varēs uzturēt un maksāt elektrību, uzturēt savus trīs bērnus, neskatoties uz kaut kādu palīdzību no valsts puses. Ekonomikas ministrs Daniels Pavļuts gan uzsvēra, ka šai problēmai uzmanība pievērsta jau sen un tiekot risināta, bet tas prasa laiku. Turklāt valsts Metalurga labā jau tā daudz darījusi, sniedzot arī valsts garantiju miljonu aizņēmumam. Tāda garantija, kāda tika dot Liepājas Metalurgam, nekad agrāk no valsts nav tikusi dota, un arī starplaikā vairs neviens neko tam līdzīgi nav saņēmis. Tik lielu valsts budžeta garantiju privātam uzņēmumam nekad nebija sniegta. Ir arī citi atbalsta veidi galu galā. Tas pats pieminētais energo uzņēmums, ļaunais cits starpā uzņēmumam uzbūvēja pa prīvu naudu neprasot 9 miljonus vērtu transformatoru staciju. Jūs to arī zināt. Arī labklājības ministre norādīja, ka saprot darbinieku bažas, taču jāsaprot, ka valsts visas uzņēmuma problēmas neatrisinās. Drīzāk uzstājīgākiem jābūt attiecībā pret pašu vadību. Jūs varat runāt pilnām mutēm, vainot valdību pie visiem pasaules grēkiem, bet es vēlos atgādināt, šis uzņēmums ir privāts. Tas pieder noteiktiem cilvēkiem, kas savā starpā zināmu laiku nevar sadzīvot. Un būs ārkārtīgi grūti palīdzēt Liepājas Metalurgam, ja man nezināmu apsvērumu dēļ jūs konsekventi atteiksieties izprast, cik daudz ir valsts atbildība, un tā ir viennozīmīgi par OIK sadaļu, un cik daudz ir akcionāru un īpašnieku savstarpējie kašķi un biznesa nesaskaņas. Turklāt vēl esot jāsagaida rezultāti auditam, pēc kura izvērtēšanas valdība lēms vai un kā palīdzēt. Un atlieko tikai cerēt, ka tajā nebūšot nepatīkamu pārsteigumu, kas palīdzību lieks. Nojust par kādiem nepatīkamiem pārsteigumiem ir runa var no portālā pietiek.com publiskotās Kirova Lipmana vēstules premjeram. Lipmans ir viens no uzņēmuma akcionāriem un norāda par nesaimniecisku tā vadību. Sadārdzinātu izēju materiālu iepirkšanu caur starpnieku firmām un citām nebūšanām. Uzņēmumu vadītājs skaidrojumos ir skops, taču šos pārmetumus noraida. Pajautāt lūdzu viņam. Bet jūs jau to redzat vadot, vai tā ir vai nav? Vēlreiz es jums iesaku pajautāt viņam. Acim redzot, viņam ir vairāk zināms nekā man. Atgādināšu, ka palīdzība, ko uzņēmums gaida no valdības, ir palīdzība valsts galvotā kredīta pārstruktūrēšanai un atbrīvojums no obligātās iepirkuma komponentes apmaksas elektrībai. Liena Barisa Zarmulīngus Graudiņš, Latvijas televīzija.